senioru deju kolektīvi. Broko no Brīvklenes, Senlaja, Aglonas deju kolektīvs. Я думаю, что за ним все станет.
viss būs. Arī vēlāk. Nu, ar lielajiem domes priekšņīkim es ar visu sarunoju. No tad viss ir kārtībā. Tehniskais nodrošinājums būs. Malādzēts, mats zāls. Spāvējuši! Nu, es zinu, ka tu izpildēsi, kā vajag. Oi, kā pīkusu, tagad īšu atcerpjus. Tiroliešu deja, Ludmillas Ugolovskas horeogrāfija, tautas mūzika. Zikerdancis, ārijas veides horeogrāfija, Aleksandra Kortāna mūzika. Virsvadītāja Lūcija Jermacāne. Dejo apvienotās senioru deju kopas, Atvasara, Tonus, Rūtas, Zelta atvasara, Magones, Saulespuķes, Alianse. Yeah.
Kāvs, pasaskotīs, cik mēs daudz esam saiemuši pīteikumu uz festivālu? Jā, īsarosis visi, nu, Prēļim, Riezekņi, Borkovis, Līvoņim, Daugavpils. Rībiņim, Bolvim, Korsavas, Viļānim, Ilūkstis. Viļakas, Kroslavas, Rugojim, Dagdas, Lūdzes. Redz, visa Latgaļa sabrauks. Kāds gūts mums ticis, jo sabrauks arī citātu Latgaļas kolektīvi. Latgaļa ir bagota ar krīvu, pūļu, ukraiņu, baltkrīvu tautīšiem, kas plūt skaisti parodēt savus tautas kultūras vietības. Spiekītis, Māras Simpsones horeogrāfija, latgaliešu tautas dziesma Artūra Uškāna apdarē, Zoļa, Sarmītas Stabules, Zagorskas horeogrāfija, tautas mūzika, Dacis Tihauskas apdarē. Virsvadītāja Dina Staškeviča, dejo apvienotie tautu deju kolektīvi Dubnava, Jersikietis, Ezerrieks. Yeah.
vīna viestuļa, kaits prīks, mēs esam sajāmuši apstiprinojumu mūsu projektam par 15. Latgaļas novada senioru dzīsmu ideju festivālu, kuru mēs izsniedzam Kultūru kapitāla fondā. Nu, izaskatos, ka jis ir apstiprinots. Tātad Aglūnā Latgaļas festivālam būt. Zoju gaju pridināju Ukraiņu tautas dziesma, Marička Ukraiņu tautas dziesma, vadītāji Ļubova Bulavska, Antons Utāns, dzied Rēzeknes pensionāru biedrības Ukraiņu kopa, dva koļori. Ще бече він свою всю пташину до гнездечка кличе. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, соловей ще бече. Він свою всю пташину до гнездечка кличе. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, соловей ще бече. Він свою всю пташину до гнездечка кличе. Ой, уваю при Дунаю, там музика грає. Бас буде, скрипка плаче, милими гуляє. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, там музика грає. Бас буде, скрипка плаче, милими гуляє. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, там музика грає. Бас буде, скрипка плаче, милими гуляє. Знаю, стою сама тою, плачу тужу, ще й ридаю, мили за тобою. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, стою сама тою, плачу тужу, ще й ридаю, мили за тобою. Там музика грає, бас буде, скрипка плаче, милими гуляє. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, там музика грає. Бас буде, скрипка плаче, милими гуляє. Kā skudrinis, izaskotās, ka mums izsapņotās sapnis ir mums ģimenis sapnis, un jis ir pīsapīdējis. Tad visa ģimene kūpa, ir dora dorbu no sirds, tad nekas nav ar nūjīt grāzi. Ģimenis vērtības visot ir stipris, ir neapmožamas, kā klinis. Ģimene ir vērtība, par to šaubu nikai nav. Vārmāmiņa piena putru, Aijas Andersones choreogrāfija, tautas mūzika, folkloras kopas laiksne izpildījumā, Rožu klēpis, Aloidas Anģānas choreogrāfija, Roberta Ošiņa mūzika, virsvadītājas Andersone Anģāne, dejo apvienotās senioru deju kopas, Mežrozītes, Ekšķirozītes, Priecīgās vecmāmiņas, Rūžaņas, Veldzītes, Smaids un Sapnis.
Takšu uzdāvināts. Teiks, ko esmu, teiks, ko esmu slēpis. Teiks, kas manā sīlī krāks. Lūks, lai ne, lai neuzminās. Neuzminās, paliek noslēgums. Noslēgums, kas tikai zināms. Tikai jaušam saviem mums. Sarkans rožu klēpis. Rožu klēpis tev pie kājām līdz. Mīlu, mīlu, mīlu neroslēpis. Rožu klēpis degs pat neaizdīts. Mīlu, mīlu, mīlu neroslēpis. Rožu klēpis degs pat neaizdīts. Lūks, lai neizsacīts. Neizsacīts, paliek šodien rīt. Vārds, ko tikai acīs. Tikai acīs varam izlasīt. Mēs varētu darēt? Nu, a es tak dzirdēju, ka sūt staidi mokuņus tev mieji. Nu, tak varbūt jūs kaidu paece nosit iz aglilnu. Nē, mēt, ar mokuņus tev mieji tas nevis krosta. Nu, tas taids jūgs bija, nu, bet taidā gadījumā mūsim ir jopasaļā un tikai iz aglilnu izdīvumot iz svietēbu. Aglilnu izdīvumotā? Ja jūs atmūs sorgojies vietē. Latgale. Kulamovas vārdi un mūzika. Zīdēja puķeitis latgaliešu tautas dziesma. Dziedot dzimu, dziedot augu. Latviešu tautas dziesma. Dirigente Liene Akmeņkalne. Dzied apvienotie latgales kori un vokālie ansambļi. Yeah.
Nu, ja nedrīkstā, tu aizamierst par svarīgu personu uzrunumu. Vārds Latgales plānošanas reģiona priekšsēdētājai Alīnai Gendeles kundzei. Esiet mīļi sveicināti, visi šī festivāla dalībnieki. Šodien Latgale uzgavilē. Uzgavilē lielie un mazie, uzgavilē par godu jums. Jo mēs nākam Latgales plānošanas reģionu vārdā pateikt jums paldies. Paldies par to, ka jūs mums esiet. Jo kas būtu Latgale bez viņas cilvēkiem? Un kas būtu pašvaldības bez cilvēkiem? Jo viss, kas notiek Latgalē, pateicoties, ir Latgales tautai, Latgales cilvēkam. Un es gribētu apliecināt, ka tomēr jūs, es ceru, man piekritīsiet, ka Latgalē ik viens ir svarīgs, ik katrs ir vajadzīgs, jo tieši cilvēki veido mūsu ikdienu. Un šodien skatoties uz jums no malas, es gribu tikai pateikt Dievam paldies, ka jūs mums esat, kuri vēlas dziedāt, dejot, kuri vēlas apliecināt, kuri vēlas aktīvi darboties. Paldies jums par to. Bet mēs nākam ar uzdevumu pasniegt pateicības rakstu no Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes Aglonas novada domei, jo tieši viņi iepriekšējā gadā Dagdā uzņēmās atbildību, uzņēmās to, ka viņi sarīkos šo festivālu. Un lūk, 15. festivāls ir izdevies. Es domāju, jūs man arī piekritīsiet. Un es aicinu Aglonas novada domes priekšsēdētāju Helēnas kundzi saņemt šo pateicības rakstu, jo tieši jūs vadījāt rīcības komisiju, lai šodien notiktu šis festivāls. Paldies jums un jūsu cilvēkiem. Paldies jums. Ir tiešamā liela un spēks, gan fizisks, gan emocionāls, lai dotos pa nezināmo taku, pa taku, pa kuru nav neviens gājis. Un pirms vairāk nekā 15 gadiem Sofijas Zujeva ir šī pasākuma iniciatore. Un viens ir tad, ka to izdoma, bet pavisam savādāk ir, ja tas jānotur tik daudzus gadus. Un liels paldies no Latgales plānošanas reģiona Sofijai Zujevai. Vārds Latgales reģiona pensionāru apvienības priekšsēdētāja Zofijai Zujevas kundzei. Es gribu
gribu ļoti sirsnīgi pateikties šodien mūsu pašvaldību vadītājiem, kuri jums nodrošināja transportu, kuri jums nodrošināja mēģinājumus, bet dziedātājiem, dejotājiem es gribu pateikt lielu, lielu paldies par skaisto koncertu, ko jūs mums pasniedzāt. Un tiešām, paskatoties, cik mēs esam tomēr daudz, bet Latgavē mēs esam 70 tūkstoši pensionāru, vai ne? Jā. Man prieks, ka piedalās no 23 pašvaldībām mums kolektīvi. Vai tas nav jauki pateiksiet, tas ir ļoti skaisti un labi. Un gribētos jums teikt tādu jaunumu, varbūt nē, ka mēs šo festivalu noslēdzam. Paldies Helenas kundzei, paldies visam kolektīvam, paldies visiem darba grupas un cilvēkiem, kuri tiešām cīnījās par to, lai šodien notiktu tie svētki. Un nākošais, kam šodien nodos Helena karogu, būs Andris Vaivats, kas saņems no Līmaniem. Jā, paldies, mums ne tikai jāglabā, bet laikam arī jāgatavojas būs. Jā. un es domāju, ka tas ir liels gods, kas jau 11 gadus ir uzdots katrai pašvaldībai. Pirms 14 gadiem Līvānu novadām bija. Mēs kādreiz bijām otrajā aiz Rēzeknes, kad sākām uzdrīkstējāmies, tā teiksim, jā. Un tas notika Rožupē, Līvāna novads jau bija. Un es domāju, ka nebūs viegli, nebūs vienkārši, bet mums ir ļoti daudz palīgu. Šodien piedalījās no Līvāna noda 5 kolektīvi. Viņi šeit visi ir. Es domāju, ka visi kopīgi mēs varam apņemties, ka Līvānu novadā nākošgad mēs visus gaidām. Pareizi? Bet mēs gaidām ne tikai nākošgad, mēs jau gaidām jūs nākošo sestdienu, Līvānos, kad ir 90 gadu mūsu pilsētāji. Brauciet pie mums, ciemojieties pie mums, esiet svētkos kopā ar mums. Un nākošgad mēs noteikti kopīgi visi un uzņemsim jūs. Un es gribu tik tiešām lielu paldies teikt jums visiem, kas šeit esat. Pašvaldība arī vadītājiem, jo zinu, ko tas nozīmē. Tas nav vienkārši, tas nav viegli, bet tas viss ir izdarāms. Tas ir izdarāms tāpēc, ka mēs esam, tāpēc, ka mēs būsim, tāpēc, ka mums ir nākotne, mūsu Latgalē, mūsu cilvēkiem, mums visiem kopā. Liels paldies par uzticēto godu un uz tikšanos Līvānu novadā! Ļoti jauki, ka mēs atgriežamies otrais Līvānu novadā. Mēs jau pa divām reizēm bijām Ludzā, bijām Balvos, vai ne? Tā kā es domāju, ka mums Līvāni jau būs noteikti tādi, kā jau jubilēs. Bet es gribētu teikt, kad nākošais simtsgadei 18. Gadā, nu ir jāgatavojas Daugavpils novaļam. jo tiešām visu laiku mēs tā apkārt braucam šudā, tu tā kā krieks bijis Daugavpilī, bija divas reizes pilsētā. Novadā nav bijis. Un tagad es jums novēlu visiem labu veselību, izturību, atpūsties, aizbrauksiet mājās un uz priekšu.
laimīgu ceļa vējiņu. Lai jums reica! Nu, visus darbus mēs tā kā esam labi padarījuši, bet mēs aizmirsam vienu lītu. Mūsu festivālam nav nosaukuma. Nav var būt vienkārši. Dzīsmu un deju festivāls. Tuku, tas ir ļoti svarīgi, lai pēc tam internetā būtu vieglāk atrast. Nosaukums ir noteikti svarīgs, lai es atsašķirtu no visiem iebrīšiem 14, kas jau ir bijuši. Tad jau pie mūsu būs 15. Jubilejas festivāls. Nu, tad lai būtu ziedot zimu, ziedot augu. Ziedot zimu, ziedot augu. Latviešu tautas dziesma. Diriģente Liene Akmeņkalne. Dzied apvienotie Latgales kori un vokāli ansambļi, kā arī pievienojas visi 15. Latgales novada senioru svētku dalībnieki. Zimu ziedot augu, oi jā, ziedot augu, ziedot jā, jā, ziedot, ziedot. Vīzei kalti skanei meži, oi jā, skanei meži, atziedāju jā, mūsu koncerts, bet es domāju, ka vislielāko paldies mums ir jāsaka tiešām Aglonas Dievmātei, jo visos aparātos rādīja, ka šodien koncerta laikā līs lietus, viņi mēlo. Tāpēc paldies mūsu Dievmātei, paldies visiem, kas šodien bija, paldies visiem organizatoriem, paldies visiem, kas bija iesaistīti šī pasākuma organizēšanā, bet nu vēl vakarā ir zaļumbole, kam ir spēks, lūdzu, paliekat un kārtīgi izdancojieties, kad gaidam jūs jau nākošgad Līvānos un piezīme, ka lūdzam novadu priekšsēdētājus atnākt šeit uz priekšu pie skatuves. Paldies, uz redzēšanos!